Re! Viss ēters ir te! Dienās, kad tiek pārspēti karstuma rekordi, ēnu un vēsu ūdeni meklē arī dzīvnieki. Gan mājdzīvnieki, suņi, kaķi, gan lielopi arī var dabūt saules dūrienu. Tāpēc vērtējot dzīvnieku pašsajūtu, eksperti aicina to salīdzināt ar to, kā karstumā jūtamies mēs paši. Par to Dāvids Fredenfelds. Karstums ietekmē visus. Svīst un veldzi meklē arī govis. Šajā saimniecībā saimnieks dara, ko var, lai dzīvniekus atvēsinātu, bet tik un tā ir baila, ka drīz dzīvniekiem varētu parādīties veselības problēmas. No ūdens dzertnēm dzīvnieki atiet reti un uz īsu brīdi. Šobrīd šeit ārā temperatūra ir plus 31 grāds un iekšā šeit ir plus 27 pusi. Saimnieks ir atvēris abas puses vaļā pilnībā, lai veidotos caurvējš, bet ārā nekāda vēja nav, tāpēc arī govīm ir ļoti, ļoti karsti. Lielais karstums saimniecībā radīs arī tehnikas ņiķošanos. Lielajā tveicē nestrādās slaukšanas roboti. Nu, šobrīd tas, ka ir karsts un arī pat vēja ārā nav, līdz ar to iekšā arī veidojas. Tā kā pirtī. Pārsvarā viņas dzīvo pie dzirdnēm, dzer vēsu ūdeni, jā, tā kā mums nāk no dziļurbuma, tad viņš uzsils nav, viņš ir vēsu. Tveica noteikti nav nekas patīkams nec lielopiem, nec mājdzīvniekiem, saka pārtiks un veterinārijā dienestā. Lauksaimniekiem iesaka vēdināt telpas, ja ir iespēja dzīvniekus apliet ar vēsu ūdeni. Vēsu dušu novērtēs arī mājas mīļuļi. Karstajās dienās viņiem garduma vietā var piedāvāt arī parastu ledus gabaliņu. Ja viņš ēd, kāpēc ne? Nu, noteikti vajadzētu caur savu prizmu izvērtēt jebkuru dzīvnieku pašsajūtu šajā laikā. Tātad, ja mums ir karsti, tad noteikti arī šim dzīvniekam būs karsti. Kļūda būtu mājdzīvnieku vest pastaigā dienas karstākajā brīdī. Ja sakarsušais asfalts dedzina cilvēka pēdu, tad dedzinās arī dzīvnieka ķepu. Nu, apdedzināt kā jebkuru audu mēs varam. Tā kā noteikti, jā, ja tur atkarīgs no karstuma. Vai tas karstums ir tāds, ka var tiešām rasties čūlis, vai tas ir vienkārši nepatīkams. Un arī dzīvnieki var nepamanīt, ka saulē atrodas pārāk ilgi. Pat, ja tas kaķis staigā pa to pagalmu apguļās saulē, tad varbūt tomēr viņš ir bišķiņ jāpieskats un jāievelk istabā ēnā un jāiespundē tenī ēnā, jo arī viņam tas karstums varbūt viņš nelīdz galam izvērtē, līdz galam šos riskus. Speciālisti arī atgādina, ka karstajās dienās kaķus, suņus un, protams, arī bērns mašīnās atstāt nedrīkst. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.